4,6 miljārda eiro. Šādu summu Latvijas tautsaimniecībai bija pieejama no Eiropas Savienības fondiem 2014.–2020. Gada plānošanas periodā. Tūlīt decembra beigās noslēgsies šī perioda projektu īstenošana, bet 99 no tiem vēl nav pabeigti un ir risks, ka 200 miljonu eiro paliks neieguldīti. Skaļākie nepabeigtie projekti ir Stradiņa slimnīcas jaunā korpusa būvniecība un Rail Baltica izbūve, taču īpaši uzraugāmi projekti ir arī citās nozarēs. Lai šos miljonus nezaudētu un valstī nenāktos tos atmaksāt atpakaļ, valdība nolēmusi projektus posmot, jeb pabeigt ar nākamā 2021.–2027. Gada plānošanas perioda finansējumu. Šī brīdī mēs noslēdzam projektu, bet Eiropas komisija piekrīt tam, ka no nākamā perioda mēs varam tos projektus pabeigt. Nu, diemžēl jāsaprot, ka nākamajā periodā mēs konkrētās ministrijas saviem projektiem dabūs mazāk naudas tieši par tik, cik no iepriekšējā perioda, kas ir kavēti projekti. Taču arī nākamā perioda plānošana nenorit raiti. Kavējas ministru kabineta noteikumu izstrāde, uz kā pamata īstenot nākamās ieceres. Šajā tabulā redzams, cik lielam finansējumam katrai ministrijai jāizstrādā noteikumi. Vissliktāk ar plānu izpildi sokas divām ministrijām, kurām ir pieejams lielākais finansējums, un plānoti apjomīgākie projekti – Satiksmes un izglītības un zinātnes ministrijai. Satiksmes ministrija, kuras pāraudzībā jau ir tādi aizkavējušies iepriekšējā perioda projekti kā Rail Baltica, Latvijas dzelzceļa infrastruktūras un pasažieru vilciena ritošā sastāva projekti, ir absolūts kavēšanās līderis arī nākamā perioda ieceru plānošanā. No 854 miljonu eiro plānu noteikumu apstiprināšanas izpildīts nav neviens. Satiksmes ministrs atzīst, ka situācija ar projektu pildīšanu nozarē ir bijusi haotiska un ir apņēmies to mainīt. Mēs tomēr plānojam nu, tādā multimodālā līmenī, sistēmiskā līmenī, paskatāmies, kur mēs varam atrast sinerģijas starp, piemēram, dzelzceļa attīstību un ceļa attīstību, staciju attīstību un pievadu infrastruktūras attīstību. Visas šīs lietas ir saistītas, viņas nebūtu jāskatās izolēti, jo tad mēs, protams, varam pirmkārt efektīvāk plānot, daudz efektīvāk uzraudzīt un, protams, arī finansiāli par katru eiro iegūt lielāku pievienotu vērtību. Projekti līdz šim nav bijuši pietiekami rūpīgi plānoti un uzraudzīti, un tāpēc, diemžēl, esam nonākuši pie tā, ka ir šī posmošana, un šī posmošana savukārt, diemžēl, liek mums atlikt prioritātes, kuras mums būtu pieejamas, tad, ja iepriekšējo periodu fondi būtu apgūti laicīgi. Otrajā vietā ar plānu gauso apstiprināšanu ir Izglītības un zinātnes ministrija. Tur no 687 miljoniem eiro plāns apstiprināts 14 miljoniem. Mazliet mainam arī iekšējā ministrijā darbu, skaidri uzliekot mērķi un kam palīdzēs konkrētajās fondu finansējums, lai visi nu, departamenti strādātu vienotam mērķim. Kopumā kavēšanās projektu izpildē un plānošanā skaidrot ar ģeopolitiskajiem satricinājumiem, pandēmiju un Krievijas īstenoto karu Ukrainā. Taču netiek noliegts, ka ministrijās ir problēmas ar kapacitāti. Vispirms ir pieauga apjoms, kas ir apgūstamās naudas, kā jūs teicu, normāli mēs strādājam ar 780 miljonu, pašlaik ir 1,2 šogad, pašlaik ir nākamgad pat varētu būt 1,5–1,6, tā ir viena lieta, tā kapacitāte, otrs ir finanšu ministrija, nu, mēģina iegriezt tomēr, ka mēs netik daudz fondus apgūstam, bet viņus investējam. Arī notiek diskusija par jēgpilnu ieguldīšanu. Nu, tas arī vēl rada papildus slodzi. Tikmēr Eiropas komisija, kas uzrauga fondu investīcijas, mierina, ka situācija arī citās dalību valstīs ir līdzīga. Īpaši tiešām neizceltu, teiksim, Latvijas nespēju kaut ko tik galā, jo problēmas visās dalību valstīs bija vienādas, joprojām ir vienādas. Šis te izmaksu pieaugums, energo resursu pieaugums, un vienkārši fakts, ka Covid laikā daudzas lietas vienkārši nenotika. Mēs bijām ļoti nobežījušies līdz pat šim brīdim par to, vai visas dalībvalstis spēs šīs tiešām investīcijas ieguldīt. Un arī Latvijas gadījumā mums bija šādas bažas, un joprojām tie mājasdarbi ir jāveic. Lai turpmāk Eiropas Savienības finansējuma ieguldīšana notiktu atbildīgāk, plānos ir organizēt komiteju finanšu ministra vadībā. Ļoti negribētos, lai fonda aiziet tādā ierēdniecības, nu tikai pavadā, kas bieži vien tā ir. Jo prasības ir ārkārtīgi sarežģītas un grūti saprast, bet mēs esam vienojušies, ka mēs arī šos fondu jautājumus gribam politiski risināt, pārskatīt kādu daļu no fondiem. Un līdz ar to, manuprāt, šāda komiteja būtu vieta, kur ministri var nākt kopā un politiski arī lemt šos jautājumus.
Pirmā sēde, kad komiteja sanāktu kopā, varētu notikt janvārī. Ilze Vēbere, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.